Re, viss ēters ir te! Aizējušais gads klimata ziņā prasīs daudz pūļu zemniekiem. Pēc lielā karstumā vasaras vidū, kad viss strauji nogatavojās, sekoja lietaina vasaras izskaņa, kas savukārt traucēja ražas novākšanam. Tiesa, ar mainīgiem klimatiskiem apstākļiem lauksaimniecībā bijis jārēķinās vienmēr. Kā 2021. Gads ir aizvadīts lauksaimniecībā un cik liela ietekme uz ražošanu bijusi pandēmijai un laikapstākļiem? Mēs uz interviju šorīt esam aicinājuši biedrības zemnieku saimes valdes priekšsēdētāju Juri Lazdiņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labprāt, mēs iesāktu tiešām ar kopsavilkumu. Jūs skatā par gada sasniegumiem un gada lielajiem izaicinājumiem. Nu, dažādās apakšnozarēs varam uzreiz runāt arī pienas, gaļas lopkopība, graudkopība. Kā jūs teiktu, 2021. Gads, cik tas bija labā zīmē lauksaimniekiem? Jā, nu, jāatzīst, ka viena pozīcija mēs nekādīgi nevaram iemācīties, tā ir mākoņa stumšana. Un katru reizi arī esot pie jums, šeit mēs runājam par šiem klimatiskiem apstākļiem, kurus ietekmēt mēs nevaram, bet ar kuriem, protams, mums ir jāsadzīvo un jārēķinās. Un arī aizvadītais gads bija, kopsumā viņš bija tehniski atstrādāts, izjot no tā, ka jā, mēnesi par agru bija šis karstums, kurš izkaltēja, burtiskā nozīmē izkaltēja laukaugus, taiskaitā dārzeņus un pēc tam Lietuvas, kuras vēl neļāvā novākt šos dārzeņus, protams, kad ietekme atstāja graudaugiem, tas būs 30% mazāka raža nekā bija plānots vai ko mēs varētu būt spējuši iegūt, kas ļautu mums uzkrāt šīs rezerves, taukslāni nākošo plānošanas periodu izaicinājumiem. Bet jā, vienīgais, kā mēs to varam novērst, protams, ir risku mazināšana, un tā ir apdrošināšana, kas jāatzīst katru gadu pieaug. Salīdzinot 19. Gadu par 20. Pat par 100 000 hektāriem ir pieaugusi kopumā. Latvijā šobrīd apdrošinās ap 350–400 000 hektāru, kas ir 30% no kopējās platības. Līdz ar to, protams, ka tur vēl ir daudz darāmā. Un mēs ceram, ka arī turpināsies šī atbalsta programma no valdības puses šo apdrošināšanas prēmiju daļai dzēšanai, jo iet runas aizkulisēs par to, ka likmes samazinās, bet mēs šobrīd neredzam pamatojumu tam, jo tiešām šie klimatiskie riski ir jāmazina, un šis ir viens no veidiem, kā to darīt. Cik lielas summas apdrošinātāji ir izmaksājuši? Precīzi nepateikšu summas, bet katru gadu viņas izmaksā un katrā gadījumā tie lauksaimnieki, kuri apdrošina šos riskus, ir ļoti priecīgi un pateicīgi par to, kad viņi izmantoja šo pozīciju. Tā kā tas ir tikai tāds komunikācijas jautājums un pieredzes apmaiņas jautājums, lai mēs veicinātu šīs pozīcijas attīstīšanos. Kad ir tehnoloģiski nosacījumi arī apdrošinātāja puses vai zemnieki paši varbūt ko darījuši, lai tehnoloģiski bruņotos, teiksim, tā pret laikapstākļu izmaiņām? Es domāju, tās laistīšanas sistēmas, cik tas ir iespējams un tamlīdzīgi. Jā, laistīšanas sistēmas ir ļoti, ļoti dārgas, bet ņemot vērā arī sezonas ilgumu. Nu, Latvijā vēl dārziņa audzētāji, protams, svārstās ievies šīs laistīšanas sistēmas vai nē. Es no savas puses, mans viedoklis tāds, ka bez laistīšanas sistēmā, protams, ka dārziņas audzēt ir nu, grūti, vai arī tev ļoti skaidri jāapzinās tie riski, ka sausuma ietekmē tev raža var sasniegt tikai 40–50% no plānotā. Publiski pieejamā informācija liecina, ka lopkopība un augkopība Latvijā šajā gadā augusi par 2,8%. Tā bilance ir pozitīva. Kā jūs iezīmēt kopumā situāciju lauksaimniecībā? Situācija ir pozitīva. Protams, mēs uzrādām arī jebkuros, teiksim, krīzes apstākļos lauksaimniecība, mežsaimniecība ir top eksporta nozeres, kuras ne 8. Gada krīze ir ietekmējusi. Arī pandēmiju, paldies Dievam, mēs ļoti veiksmīgi esam pārdzīvojuši un pielāgojušies esošai situācijai. Tas bija tiešām izaicinājums, sākoties šī pandēmija, kā būs, jo mēs ļoti skaidri saprotam, ka piena lopkopības saimniecībā katru dienu ir jāiet uz darbu, un tur ir jāveic šie darbi, un kā tas ietekmēs, un katrs darbinieks, kurš var izkrist no aprits, protams, nav tik ātri un viegli aizvietojums, bet jāatzīst, jā, lauksaimnieki ļoti veiksmīgi spēja arī izveidot novērtēt šos riska faktorus, izveidot šos grupas, sadalīt
darbiniekus, lai būtu šī rezerves fonds kādiem kritiskiem brīžiem. Pandēmijas laiks nācis ir tomēr komplektā arī ar gana dāsniem atbalsta maksājumiem no valsts dažādām nozarēm. Tā skaitā arī lauksaimniecībai, tur arī valsts kontrole iepriekš par to ir izteikusies, bet šajā gadā līdz šim, cik tad valsts no valsts lielas kompensācijas lauksaimniecības nozare saņēmusi? Tātad kopējā summa bija nedaudz pār 40 miljoniem, kas COVID kompensācija, kas tika izmaksāta pamatā piena lopkopībai un gaļas lopkopības sektoriem, taiskaitā cūkopībai. Protams, kad tas veicināja šīs nozeres stabilizāciju, bet katrā gadījumā neviena kompensācija nekompensē to zaudējumus, ko tu saņem. Un, kā mēs zinām, tad izraisītājs bija tieši arī šī pandēmija, tātad preču pieprasījuma kritums, tirgus pārdales. Bet tādā veidā mēs spējām noturēt šos sektorus stabilā līmenī, kas turpina veiksmīgi attīstīties. Bet, protams, ka mums nākotnē ir daudz lielāki izaicinājumi saistībā pret pandēmiju. Nu, viens no izaicinājumiem, kā jūs teiktu, arī noteikti ir energoresursu cenu kāpums no tiem izraisītājiem, ja, kas var atkal sarežģīt gan ar cenu kāpumu, gan ar kopējo operacionālo darbību. Kā jūs teiktu, kas ir tas, ko jau pašlaik sajūt lauksaimnieki attiecībā uz degvielas, elektrības cenu kāpumu, kā ar to tiek galā? Nu, kā galā jau nevar tikt, tā elektrība ir vajadzīga, jo tas darbs lopkopības sektoros jāveic katru dienu un energoresursi tur tērē. Augkopībā, jā, šobrīd ir miera periods, kur energoresursi nav tik nepieciešami pārstrādē viņi. Jo projām ir, par to mēs redzējām, ka maijas cepēja ļoti skaidri norāda, kā tas ietekmē. Bet mēs ļoti ceram, ka energoresursu šis cenu kāpums būs īstermiņš, bet nu, zaļais kurs tas ir daudz, daudz lielāks un plašāks un ietekmi lielāku nesošu faktors, ar kuru mums ir jārēķinās. Par zaļo kursu arī tūlīt, bet vēl par energoresursiem, tomēr par PVN, arī kontekstā par šo elektrības PVN apspriests, bet pagaidām nevirzīts jautājums par PVN pārtika. Jūs vairāk kārt esat izteikušies, ka šis jautājums būtu jāvirza, lai tas gala produkts cenā nebūtu ar tik lielu pieaugumu, protams, sasumējot dažādas komponentes, kas veido cenu. Vai jūs sajūtat, ka tur kaut kāds atbalsts par noteiktām plašākām pārtikas grupām politiķu vidē ir top? Vai tomēr nevirzās? Tikai un vienīgi sarunu līmenī un tik tālu, cik tas nonāk apspriešanai valdībā un tālāk nekādas rīcības nav. Un tas ir tas paradoks, kas mūs pārsteidz, tā neizpratne no valdības puses par pārtikas pieejamību, jo nenoliedzami šie energoresursu cenu kāpums atstās iespaidu uz cenām. Viņš atstās tur vairāk uz 10%, jo eksperti lēš līdz 20% cena kāpums viennozīmīgi būs, es domāju, pie šiem energoresursu cenām vēl vairāk. Un samazinātais PVN nenoliedzami būtu ļoti būtisks atspaids patērētājiem, lai viņiem šī pārtika joprojām būtu pieejama. Bet paradoks ir iekš tā, ka valdība mums saka, nauda mums ir vairāk kā jebkad, bet tad, kad jānonāk līdz konkrētiem lēmumiem, kaut vai par pārtikas pieejamību visiem sociālajiem slāņiem, samazinot PVN, tad diemžēl, atkal nekādu atbalstu mēs neredzam. Bet, nu jāteic, par PVN samazināšanu tie viedokļi tiešām ir pretrunīgi, jo izskan arī viedoklis, ka tas gala patērētājs, mēs pircēji, jau rezultātā tomēr ievērojam lētāku preci nesaņemsim, ka labums būs ražotājiem, varbūt pārdevējiem, un mēs tāpat veiklā pietiekami daudz maksāsim par preci. Jā, šāds stereotips ir, bet es domāju, ka to ar konkrētu metodiku mēs varam identificēt, kur paliek šī starpība starp pilno PVN un samazināto PVN, bet mēs redzējām, ka ietekme tomēr bija arī uz cenām. Par zaļo kursu iesākāt, pieminējāt noteikti sarunas izskaņai tuvojoties vēlamies vaicāt par zaļmaldināšanu, pat tādā jūsu interpretācijā tas arī saukts, norādot, ka cenu kāpums energoresursiem ir viens no tiem blakus efektiem. Kā jūs perspektīvā tomēr raugāties Eiropā, ņemot vērā, ka šis kurs ir uzņemts, no ko lauksaimnieki iesaka, kādu perspektīvu saredz šim klimatneitrālajam virzienam attiecībā uz Latvijas interesēm un iespējām? Jāsaka tā, ka ja mēs ar šādu lozungu vienkārši iesim uz priekšu un mēģināsim īstenot šo politiku, es baidos, kad mēs pastalās un ar ubaga tarbām atdursimies kaut kādā laika periodā pret to, kad
mēs būsim nevis pašpietiekama valsts, kas spēj sevi pabarot un pozicionēt sevi kā attīstības. Nu, īsumā tie galvenie loģiskie, kā jūs teikt, akcenti, kas tad mums būtu citādāk jādara vai cita savu pozīciju jāizstāv, lai tā nebūtu, kā jūs te par lūdzu. Vai varbūt vispār jānovērš no zaļā kursa? Mums ir jāaizstāv no zaļais kurs pamatojoties uz zinātniskiem pētījumiem un uz ekonomistu aprēķiniem. Ieviešot šos kritērijus vai mērķus, kas ir sasniedzami, kur mēs nonāksim un kādi mēs būsim, salīdzinot pret šodien. Jo kaut vai tie pamatnostādnes, kas mums ir lauksaimniecībā, tātad jāsamazina auga aizsardzības līdzekļi pa 50%, mēslojums 20%. Kā tas būtu tādā vienkāršā piemērā? Nu, piemēram, Linda šobrīd mums tā kā, nu, grib ieturēt formu, un viņa tā kā mazāk patērē pārtiku. Gusts savukārt ir aktīvs dzīvesveida piekopējs, viņš lieto pārtikā, ko viņš grib. Un rītā es jums pasaku, miļā, abi divi kolēģi, jūs lūdzu par 50% samaziniet savu pārtikas izlietojumu. Ja? Nu, kas notiks ar Lindu, ja viņi šodien jau lieto mazāk? Un tas pats ir attiecībā uz lauksaimniecību. Ja mēs šodien lietojam 0,8 kg uz hektāru auga aizsardzības līdzekli, salīdzinot pret Holandas 5 kg, un rītā man pasaka… Iespējas aizstāvēt savu pozīciju un viedokli. Protams, kad ir to arī politiķi min, kad nu, tikai ar šādiem skaitļiem viņus īstenojot realitātē, nu mēs tālu netiksim vai mēs nonāksim strūkstu.